Re! Viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits izsludinājis 14. jūlijā Saeimā pieņemto likumu grozījumu izglītības likumā, vienlaikus aicinot ministru kabinetu sagatavot precīzu un korektu regulējumu par pašvaldības līdzdalību privāto izglītības iestāžu finansēšanā, nepieļaujot pašvaldības līdzekļu neliederīgu un necaurspīdīgu izlietojumu. Grozījumi izglītības likumā precizē pašvaldības līdzdalību akreditētas privātās izglītības iestādes uzturēšanas izdevumu finansēšanā, ja tajā vispārējās pamata izglītības programmu apgūst bērns, kura dzīvesvieta deklarēta pašvaldības administratīvajā teritorijā. Un šobrīd esam sazvanījušies ar Latvijas pašvaldības savienības padomnieci izglītības un kultūras jautājumos Ināru Dunduri. Labrīt! Labrīt! Jā, jāteica, ka iepriekš Latvijas pašvaldības savienība lūdza likumu neizsludināt valsts prezidentam, bet tas ir noticis. Sakiet, vai šobrīd ir saņemts precīzāks izvērtējums no atbildīgās ministrijas, no ierēģiem, ko tad tas varētu nozīmēt vispār vietvaru budžetiem? No ministrijas nekādu ziņu neesam saņēmuši. Esam saņēmuši tātad šo prezidenta vēstuli ar komentāriem, kāpēc tika izsludināts un kas jādara un kāds uzdevums ir ministru kabinetam. Savukārt mēs pašvaldības savienība šobrīd izskatām, izvērtējam, kā varētu piemērot un kā varētu tagad līdz 1. Septembrim būt gatavi šiem grozījumiem. Pirmkārt, protams, ir ļoti svarīgi, lai šī izglītības iestāde būtu sociālās sabiedriskā sociālais uzņēmums vai sabiedriskā labuma organizācija. Svarīgi, lai tomēr šī privātā izglītības iestāde realizētu arī 10% iesaistīt no dažādām sociālām mērķa grupām. Un pats būtiskākais ir nepieciešams vienoties par to un arī sekot, kā tiek reģistrētas šīs te sabiedriskā labuma organizācijas un sociālie uzņēmumi. Jo es gribu vērst uzmanību skatītājus uz to, ka pats būtiskākais Latvijas pašvaldības savienības un pašvaldību iebildums bija par to, ka izsludinot šos likuma grozījumus faktiski mēs izglītības likuma 20. Pants, kurš noteic principu, ka izglītības iestādes dibinātājs nodrošina izglītības iestādes darbībai nepieciešamos finanšu un materiālos līdzekļus, mēs pārliekam šo atbildību uz pašvaldību pleciem. Tanī pašā laikā mēs visi zinām, ka notiek ļoti aktīvs pašvaldības izglītības iestāžu optimizācijas process. Faktiski no vienas puses valdībai uzliekot pašvaldībām pārskatīt skolu tīklu, meklēt finanšu resursus pedagogu atalgojumam, mēs uzliekam vēl obligāti papildus šos pienākumus. Tanī pašā laikā pašvaldības vienmēr ir atbalstījušas privātās izglītības iestādes, ja redz, ka tas ir svarīgi vecākiem, ja redz, ka realizēja atšķirīgs programmas, nekā to realizē pašvaldības proti. Es varu nosaukt kaut vai Talsu kristīgo skolu, vai arī skolā ir nepietiekoši vietas, kā Ādažu Valdorfa skola un vēl vesela rinda, jo izglītības likuma 17. Panta 5. Apakšpunkts dod šīs tiesības uz savstarpējā līguma pamata piedalīties privāto izglītības iestāžu finansēšanā. Izsludinot šos grozījumus, faktiski tiek noteikta kā obligāta prasība. Tanī pašā laikā, skatot gan komisijas sēdē, visi vērst uzmanību, arī Saeimas juridiskais birojs, ka neparedzot papildus finansējumu, ka vienkārši uzliekot un veicot grozījumus, neredzot, kādi ir papildus nepieciešami līdzekļi, lai nodrošinātu šo normu, lēmums un likuma grozījumi tika pieņemti, netika ņemti vērā neviens no iebildumiem. Un tanī pašā laikā
tas arguments, ka pieaug iedzīvotāju ienākumu nodoklis. Taču mēs visi zinām, ka šobrīd ienākumu palielinājums ir saistīts ar vidējās algas pieaugumu tautsaimniecībā arī izglītības jomā. Tomēr būtiski atpaliek no inflācijas izdevuma pieauguma. Tie gan energoresursi, gan izglītības iestāžu uzturēšanas izmaksas. Tāpat arī, jo tālāk atrodas skola no ģimenes, izmaksas pieaug arī ģimenēm, un pašvaldībām jādomā, kā atbalstīt šīs ģimenes. Dunduras kundze, vai drīkst jautāt, jūs minējāt, ka teiksim, nekādu aprēķinu no atbildīgās ministrijas nav, varbūt pašvaldības savienībai ir kādi aprēķini, vismaz aptuveni par to, cik liela šī finansiālā slodze būs uz pašvaldībām šobrīd potenciāli, kad šie grozījumi ir izsludināti? Jā, situācija sekojoša, ka līdz šim šī norma darbojās līdzsvaroti, proti, bija nepieciešamība un tika pašvaldības piedalījās līdzfinansējumā nosakot vidējās izmaksas, kuras ir balstītas uz pašvaldību savstarpējo norēķinu bāzes un izmaksu aprēķina. Noņemot šo prasību, ka jārealizē atšķirīga programma, praktiski mums nav tādas informācijas, kura izglītības iestāde vēl varētu pretendēt un par cik tas pieaugtu. Jautājums ir par to, ka šis vairāki likuma grozījumi ir tādi tiesiski, finansiāli, ētiski. Kā jau es minēju, no vienas puses mums jākārto skolu tīpa, no otras puses mums uzliek papildus pienākumu kā obligātu prasību. Un iespējams, to nevar prognozēt, kāda izglītības iestāde mainīs status, mainīs, nemainīs, tādas informācijas nav. Tieši to es gribēju. Tieši to es gribēju jums jautāt, jo pirms nedēļas divām nebija skaidrs, arī ministrijai nebija atbildes par to, cik tad daudz skolu pašvaldību finansēšanā nāksies, teiksim, būs jāpiedalās šobrīd, jo projām skaidrība nav. Jā, jo projām skaidrības nav, jo tas lielā mērā būs atkarīgs no tā, kādu statusu un kā redzēs privātā izglītības iestāde, mainīt šo statusu, kādas ir iespējas, taču pirmajā saimas komisijas sēdē piedalījās privātā izglītības iestāde, kas realizē vispārējās programmas un arī izskatot gan likumus, kas dod šīs tiesības proti gan sociālā uzņēmuma likumu, gan sabiedriskās organizācijas likumu. Es ceru, ka Finanšu ministrija būs ļoti precīza un skatīs visus šos te, ja kāda vēlēsies mainīt vai arī iegūt šo statusu, lai tas atbilstu pēc jēgas un nevis tikai formāli. Paldies jums. Sarunājāmies ar Latvijas pašvaldības savienības padomnieci izglītības un kultūras jautājumos Ināru.